saka, instrumentu lādītē. Savukārt, aprīlī es jūs gaidu uz atkārtotu laimīgā svara webināru ciklu. Atšķirības šoreiz būs kādas, ka webinārs būs kā vienots, viss šis cikls būs kā vienots cikls. Pagājušā reize izdarījām kļūdu, ļāvām cilvēkiem ielikt jebkurā nodarbībā, tad nevar sajust sistēmas, kā sistēmas būtība. Bet es gribu viņu tomēr jums dot kā vienotu sistēmu. Ja, kad nevis vienkārši izlasījāt padomu sēriju un aizmirsāt, bet par šo mēnesi iedzīvināt sevī šo te sistēmu, šo te metodi, kā jau strādājoši jūsu dzīvē ar visiem šiem te vajadzīgajām sastāvdaļām, pirmā nodarbībā izstāstot pamatu, nākošā nodarbībā vēl tādas nianses, aiznākamā vēl kaut kādas nianses un visbeidzot pēdējās nianses, pēc tā ritma, kādā jūs varētu šajā procesā iepirt šī te mēneša laikā. Lasīsiet, ir jau materiāls dzīves apas mājas lapā tieši, kas kurā nodarbībā kādas lietas notiksies, par ko tieši uzsvaru liksim, bet 2. aprīlī ir bezmaksas nodarbība. Ko tas nozīmē? Kārtīgi iepazīstināšu ar ciklu vēlreiz, ja, bet arī sīku un smalki pastāstīšu, nu, kā tad lūkot pēc tā katra sava laimīgā svara, ja kāds tad viņš ir, kā viņu atrast, kā diagnosticēt, ka tagad es esmu savā laimīgajā svarā. Ja. Kāpēc pilnīgi visas svara zaudēšanas diētas patiesībā ir aptaukošanās treniņu un kāpēc tā ir, ka jo mēs vairāk diētas ievērojam, jo mēs patiesībā nodrošinam to, ka mēs tā arī nekad nekļūsim tādi, kādi mēs vēlamies būt. Kam ir jāmainās, lai mūsu ķermenis pats tiektos noturēt veselīgu svaru un ar ko sākt vēl bez afirmācijām, ja? Un tad, kāda ir šī pasaulē vienkāršākā un efektīvākā svaru zaudēšanas sistēma un tieši, ko jūs saņemsiet webināros. Uzreiz jau varu pateikt, ka šajā te ciklā, atšķirībā no janvāra, būs vēl papildus jaunu materiālu klāt, savukārt ar tiem, kuri bija jau janvārī, un ir jau kaut kāda rezultāta, tad mēs taisīsim dīlu. Patirgosimies ar kaut ko, un es kaut ko vēl uzdāvināšu, bet tas viss būs pa kluso. Šajā gadījumā būs pa kluso ar tiem, kas jau janvārī bija. Bet tiem, kas pievienosies mums aprīlī šim te ciklam kā tādam, jums būs ļoti daudz šādu materiālu, arī audio materiālu. Tikā skatieties video, tas, kas ir video rakstīts šajā te mazajā īsajā 1,5 minūtes video, tā tas arī ir patiesība. Kā ēst, cik gribi, kā ēst, kad gribi, kā ēdot, kad gribi, cik gribi un ko gribi, ja nauda stabili zaudē to, kas tev šobrīd ir liekas. Vai otrādi, starp citu arī, to, kas tev uzņemams ir. Tātad, Antra, fantastiski! Kāpēc man ar svaru viss ir kārtībā, bet sākumā, tā kā, nu, ar noguru šats, es jau skatījos un man likās, kāpēc ar manu dzīvi viss ir kārtībā. Es domāju, superīga afirmācija pašām beigām, bet var arī tā, jā. Kāpēc ar mani viss ir vienkārši vislabākajā kārtībā. Tā, es lasu jūsu paldies, liels lūdzu, mīš lūdzu, bija prieks ar jums visiem satikties. Un patiešām vakars aizgāja nemanot, es tik skatos pulksnī, ko viņš man tā dīvēni tur rāda. Jautājumi, ja nav, tad, kā saka, uzdodiet labus jautājumus sev, dzīvojiet laimīgāk, dzīvojiet bagātīgāk. Jautājiet sev un jautājiet pasaulē, jautājiet dzīves apas pasniedzējiem. Prieks bija ar jums tiešām tikties un esiet laimīgi un baudiet pavasari. Uz tikšanos ar jums kādā citā reizītē. Tad nu es saku, mīļu atā.